Re, viss ēters ir te! Bet no nākamā gada 1. janvāra Liepājā biļetes maksa, to pērkot pie transporta līdzekļu vadītāja, pieaugs par 50%. Kādas būs cita veida biļešu cenas un kā pašvaldības skaidro šādu pieaugumu? Aprēķinot Liepājas sabiedriskā transporta jaunās biļešu cenas ņemts vērā, ka pēdējo divu gadu laikā pieaugusi pārvadājuma pašizmaksa un prognozēts, ka tā nākamgad salīdzinot ar šogad par vienu kilometru pieaugs vidē par 21,5%. Līdz ar to viena brauciena biļetes cena proporcionāli tiks pielīdzināta viena pasažieru pārvadāšanas pašizmaksai – 90 centi pērkot kioskā un 1,50 eiro pērkot pie vadītāja. Pēdējā vadītāja ir vislielākais pieaugums 50%, bet tas ir arī apzināti, jo mēs vēlamies teiksim, vadītājs atbrīvot no šī pienākuma vismaz ar cenu politiku, jo vadītāja galvenais darbs ir vadīt transporta līdzekļus, nevis pārdot biļetes. Visur cenas ceļās, ja desai cenas ceļās, tā arī pa braukšanu jābūt cenai, bet es vakar izpētīju, Facebookā bija ielikts, un es uzskatu, ka viņas ir nu, ļoti adekvātas. Nepamatots. Nu, bet viss jau paliek dārgāks. Viss paliek, bet ne jau tik dārgi. Varbūt padomāšu vairāk, kur kā pastaigāt ar kājām, bet nu, ja vajadzēs, tad jau braukšu. Liepājas domē paaugstinot biļešu cenas par pasažieru skaitu kritumu nebaidās, jo nemainīgi atstāta maksa par abonamenta biļetēm. Piemēram, darbdienās un brīvdienās derīga mēneša biļete arī nākamgad maksās 30 eiro. Turklāt no 1. janvāra tiks ieviests līdz šim Liepājā nebijušas 3 un 5 dienu biļetes ar neierobežot braucienu skaitu, kas pievilcīgs varētu būt gan turistiem, gan maiņu darbā strādājošajiem. Kopējā prognoze ir tāda, ka pasažieru skaits nemainīsies, bet būtībā pat palielināsies. Gan Daugavpilī mēneša biļetes cena šogad tika pacelt uz 42 eiro, un arī Jelgavā, ja nemaldos, bija 40 eiro. Savukārt, nu, Rīga nolaida arī no 50 eiro dārgāko uz 30. Tā ka, es domāju, ka mēs izskatāmies ļoti labi ar cenām. Daugavpilī jau šogad tika paaugstināts cenas arī biļetēm par vienu braucienu no 50 uz 70 centiem. Savukārt, piemēram, Jelgava, kur jau vairākus gadus maksa par vienu braucienu ir 1,5 eiro, nākamgad to neplāno paaugstināt. Tas ir arī pašvaldības viedoklis, ka šobrīd mēs neceļam. Jā. Nu, ja teiksim, tāds ormērā rēķina, tad jau mums viena no augstākajiem šie te tarifi bija pilsētā, jā. Pa ko mums arī, kā saka, visu laiku nu, vairāk vai mazāk zākāja. Redzot kopumā, kad visam cenas ceļās gan energoresursiem, jā, elektrība, siltums, viss pārējais, jā, nu, pārtikai cenas, nu, tad domājam, ka, ja mēs vēl sabiedriskajam transportam paceltu cenu, nu, tad tas ir vēl lielāks trieciens iedzīvotājiem būtu. Liepāja, veidojot jaunās biļešu cenas, pieturs pie galvaspilsētas transporta cenu politikas. Proti arī Rīgā no 1. janvāra maksa par vienu braucienu tiks palielināt līdz 1,5 eiro, vienlaikus samazinot abonamentu maksu. Kā šodien informēja autotransporta direkcijā, te šobrīd nav informācijas, ka nākamgad cenas grasītos celt vēl kāds pasažieru pārvadātājs. Ines Ķesteri, Justs Kurvins, Aigars Breč, TV Kurzeme.